Kaut preces vispiecdesmit eiro, piegāde ārpus Rīgas par puscenu. 220 LV. Kura ģimene gan nezin šos trakos rītus, kad laiks sāk skriet ātrāk? Katram savs darāmais, katram savs rakturiņš. Bet pirms lielā dienas skrējiena ir jauki pabūt vēl mirkli kopā. Hērkules loterija. Katram sava paša, katram sava balva. Pēc kuras divas Hērkules pāršļu iepakojumus, reģistrēt čeku un laimēt 1000 eiro katru.